Mēs turpinām aktīvi gatavoties Guinnessa rekordu stādīšanai aprīļa sākumā. Sniegpulstenīši aug, diemžēl ārā ir pasilts un ir parādījušies pumpuri, kas mums nav laba ziņa. Jo jūs saprotat, ja viņi izziedēs, tad viņi būs iestādīti jau varēs, tikai viņi nebūs ziedoši. Yeah. Nu, cerams, ka tāda kataklizma nenotiks, bet nu, tie laika apstākļi pie Ventspils viņi ir tādi plusos. Nu, šorīt bija nulīte. Nu, lūk, nu, mēs gatavojamies, tad varu jūs iepazīstināt ar logo. Ar logo tad būs tādas visiem dalībniekiem cepurītes šādā krāsā. Un ar šādu logo. Tevi atnesa? Nē. Neatnesa. Nu labi, mēs ar šādu logo, jā. Ventspils, tad te ir datums, 8. aprīlis. 8. aprīlī mēs plānojam. Nu, tas ir logo no Guinnessa rekorda, tās administrācijas, kādu viņi drīkst izmantot. Nu, arī cimdi būs, ar kuriem varēs strādāt, bet tie paliks dalībniekiem kā suvenīri arī pēc tā. Jā. Katram būs numurs, un šis mazais numuriņš tā ir komanda. Tā ir komanda. Par cik vienlaicīgi 1000 cilvēkiem ir 15 minūtēs jāiestād, jā, mēs ceram uz 5000 sniegpulstenīšu, bet tur nebūs viens tikai sīpolīšs, tur būs kādi 4. Tad vajadzīga ļoti liela precīza organizācija, jo tā Latvijas karte, kura tiks rezultātā uzziedēs par godu Latvijas simtgadē, tur vajadzīga ļoti precīza organizācija. Un pie tam jābūt ļoti precīzai uzskaitēji. Un katram dalībniekam būs čips, nu tā kā maratonā. Ja? Un katrs tiks uzskaitīts. Vienā vietā ies, citā vietā izies. Būs arī kultūras programma, bet to par to varbūt citreiz. Nu, tādi varbūt jaunumi par Guinnessa rekordu, par godu Latvijas simtgadei. Diemžēl valsts tajā simtgades atzīmēšanas plānā šis jaukais pasākums nav atradis vietu, lai arī tur piedalīsies ap 1000 cilvēku. Bet nu vieta atradusies visādiem pompoziem pasākumiem ārzemēs, kur mēs tērēsim savu naudu, lai izklaidētu ārzemniekus. Nu, ceram, ka kaut kas lai šai lietā mainīsies. Vēl piebilstot par Latvijas simtgadi, tur paredzēti 60 miljoni. Es turpinu aģitēt par to, ka pusi no šīs summas vajag iztērēt, lai nopirktu priekš vispār izlītojušām skolām, jaunus kompjūterus, digitālās tāferes, dokumentu tās kameras, ja, vai projektori, un kādreiz saucās. Lūk, un nomainīt arī kompjūterus publiskajās bibliotekās. Tas apmēram prasa 30 miljonus, un tas būtu ieguldījums Latvijas nākotnē par godu Latvijas simtgadē. Un labums būtu visiem tiem, kas mācās tagad skolā, un kas veidos Latviju nākošajā simtgadē. Pagaidām man aģitācija dzirdīgas lausas nav atradusi. Nu, lai saprastu, ja, nu, piemēram, atcerieties, bija tāda operas iestudējums, es arī biju operā noskatīties, Valentīna. Un tad Latvija bija tā prezidējušā valsts Eiropas padomē. Un tad ar šo izrādi, nes kāpēc Latvijas nacionālā opera brauca uz Berlīni, lai parādītu vāciešiem, tur dažiem simtiem vāciešu, operas izrādi. Dažiem simtiem vāciešu. Nabadzīgai Vācijai pavelti. Ja. Lūk, tas viss maksāja 400 tūkstoši eiro, un nebūtu aizbraukuši uz to Berlīnu toreiz. Varētu operai to fasādi visu sakārtot un vēl paliktu pāri banketam, nopietnam banketam.
vai trīs dienu īre Berlīnas operas mums izmaksāja 230 tūkstoši eiro. Tad nekustamā īpašuma īre. Nu, sakat, vajag tērēt naudu, lai dažiem simtiem berlīniešu parādītu Valentīnas operu. Ko? Ja var kaut kā labāk iztērēt. Un šitādas aktivitātes tajā plānā, tur ir biezā slānī. It kā ārzemnieki tur visi visu gadu dancos par godu un dziedās par godu Latvijas simtgadē. Ja viņiem pa vienu ausu iekšā, pa otru ārā. Lūk. Protams, vēstniekam jāuztaisa pieņemšana tam pasākumu pa godu. Un viss, nu, ar kādu vēl svinēšanu ārzemēs. Pa mājās jā, bet arī mājās svinēšanai jābūt ir arī kāda, kaut kādai jēgai. Bet bez svinībām neesi tik neapšaubām. Vajadzīgs kārtīgs salūts, vajadzīgs kārtīgs koncerts un neviens vien. Jā, prezidentam, protams, jātaisa pieņemšanas, droši vien vairākas, ne tikai diplomātiskam korpusam, bet arī kādiem izsliem Latvijas ļaudīm, jāpasniedz kādi ordeņi, nu, viss tas pie lietas, bet tas nemaksā 60 miljonus.